Bērni ir vēl. Tad pēc 30 šis... pazuda saule. Pazuda saule. Kamēr paspējas. Paspējas. Es... Kriek. Bērni man patīk. Grīžam vajag. Super. Super zaķis. Šis pats labākais efekts ir. Tāds mazais skriež. Super. Tik griežās. Ok, super. Es pat redzams esmu. Es pat redzams tajā atspūgā esmu. Super. Vējš pūš, saule spīd, ļoti skaisti stās. Tagad 19. marts, šodien 19. marts. Iepāju. Tur vēl ir puķi uzlikts ārā. Tēd iekšā. Baltās karogas nav izlikts, cik tur bija baltās karogas. Tur bija vakar bija kaut kas sērdiena. Baltās karogas bija nuņemts. Jā. Tas ir superīgs. Superīgi. Tagad pulkstens ir bišķi pār desmitiem. Daži minūtes pagaidīju paredzēt. Oi, 2 minūtes jau pār desmitiem. Es bišķi tā aizsteigājies. Šajā laikā, redziet, šajā laikā ir ļoti skaists, skaists efekts. Skaisti. Apstājās. Viens vai pusi. Vispār super. Un valsts tramvajs pie tā.